gandrīz par trešdaļu mazāks vēšas elektroenerģijas. Tādas cerības uz rekonstrukcijas rezultātu Rīgas otrajā termoelektrocentrālē liek uzņēmums Latvenergo. Klātesot Spānijas karalim Juanam Karlosam un Latvijas prezidentam Valdim Zatleram, 6. māja pusdienlaikā Aconē pārbūvētā TEC 2 arī tika svinīgi atklāta. TEC 2 rekonstrukcija ilgus kopš 2005. gada un izmaksājusi 178 miljonus eiro, kas varētu būt lielākais investīciju projekts kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Būvniecības darbu ģenerāluzņēmēja bija Spānijas kompānija Iberdola, un tehnisko specifikāciju konkursam sagatavoja Šveices uzņēmums. Līdz ar jaunā energobloka pabeigšanu ievērojami paaugstināta TEC 2 energoefektivitāte, mazinot Latvijas energoatkarību par vidēji 1400 gigavatstundām gadā. Efektīvi izmantojot kurināmo, jaunais energobloks uz vienu siltumu vienību saražos 3 reizes vairāk elektroenerģijas. TEC 2 elektriskā jauda pieaugs no esošajiem 330 MW līdz aptuveni 600 MW. TEC 2 jaunā energobloka būvniecība tika uzsākta 2006. gada 13. septembrī, un tas uzskatāms par modernāko koģenerācijas stacijas projektu Baltijas reģionā. Artis Baņģieris, Diena TV.